Re, viss ēters ir te! Režisore Laura Groza Ķibere pirms šī vakara pirmizrādes sūta gaisa skūpstus ģeniālajiem meistariem Rainim, Imantam Kalniņam un Imantam Ziedonim par iespēju iestudēt viņu simbolisko darbu operu spēlē dancoju. Raiņa, Imanta Ziedoņa un Imanta Kalniņa opera bija enerģijas lādiņš pirmajā iestudējumā 1977. Gadā. Arī tagad spēlmanis Tots ierodas, lai pārmaiņas piešķiltu mūsdienu sabiedrībā. Opera spēlē dancoju ģenerāla mēģinājumu skatījās kolēģi Ilze Strenga. Vispār tu izskaties Tots rokzvārds. Paldies, mēs uz to ejam. Ģitāras vietā kokle, garš tā kā rokzvaigznei, es domāju, tā arī ir. Tots, dzēnieka Raiņa, komponisti Imanta Kalniņa un libreta autori dzēnieka Imanta Ziedoņa operā spēlēja dancoju ir savējais un reizē svešais. Viņš nāk no Tallienas un ar savu mūziku aizdedz ilgas pēc nezināmā. Spēlmanītis, kas atraisa zemes un pazemes spēkus. Mūsu dzīves gaišās un tumšās puses. Priekš manis Tots ir ārpusnieks, kas atgriezies pie savējiem. Viņš ir kaut kur bijis aizblindies, kaut kur viņš ir mētājis, kaut kur viņš ir kaut ko sasmēlējis, bet viņu savējie nemaz tā neuzpazīst un nebija. Un tas ir ļoti mūsu nācija rakstīts, un tieši mūsu nācija tas ir ļoti rakstīts, ļoti kritiski šobrīd attiecos tieši pret mūsu nāciju. Mēs ļoti nebijājam tos, vai arī tieši otrādā tie, kas kaut ko ārā realizē, tad mēs viņus sagaidām ar gavilēm, tad mēs viņus beidzot novērtēm. Mēs katrs varam atrast sevī to brīdi, kad mēs nolemjam tomēr iet un darīt. Galu galā iziet caur visu elli. Tots, viņš sevi nepozicionē kā varoni no paša sākuma. Nē, ka viņš ies un darīs. Viņš vienkārši iet un dara. Un kas nāk pretī, to viņš uzvar. Un soli pa soli viņš vienkārši iet uz priekšu. Režisora Laura Groza Ķibere operas darbības laiku ieraudzīja sapnī. Ir 2013. Gada 20. Jūnijas un deg Rīgas pils. Dūmu un uguns mutuļi uzvienamo scenogrāfa Miķeļa Fišera, gaismu mākslinieka Oskara Pauliņa un videomākslinieka mīnus 8 uzburtajā skatuves telpā. Tā ir 11. Novembra krastmala Ļaudis Svinkāzes un vēlāk Raiņa Elle un izdegušās Rīgas pils zāle. Režisorskais interpretācija ir, kad Lelde krīt tajā brīdī, kad aizdegās Rīgas pils un Rīgas simbols tiek laupīts aiz nenovīdības un aiz mūsu bezrūpības un aiz kaut kādā ziņā neizdarību. Laikliecības un simboli ietvērta katrā detaļā un Kristīnas Pastenaks kostīmos. Tā ir tota pārradītā un apvienotā pasaule. Režisori Tota dēvē par mūsdienu Orfeju, un reizē tas ir skaists, Leldes un Tota stāsts par mīlestību. Imanta Kalniņa mūzika ir ļoti sarežģīta, bet arī tajā sarežģītībā slēpjas debesšķīgs skaistums. Un varbūt partija nav ļoti liela, bet es viņu izdzīvoju, viņa ir pietiekami sarežģīta, un Dievs dod man tikt galā un skaisti to izdzīvot. Operas spēlē dancoju muzikālais vadītājs ir Matiņš Ozoliņš. Pirmizrāde šovakar Latvijas Nacionālajā operā. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.